tas skaistākais mirklis, kas visvairāk palicis no šīs skaistās dienas 9. augusta atmiņā? Tad varētu pateikt to, ka, nu jā, viņa acis. Nē, tas bija baznīcā, kad mēs laulājāmies viens otram, teicām vārdu, jā, mēs jau kādu laiku kopā stāvējām, bet ar seju pret mācītāju un klausījāmies, ko tad mums stāst mācītājs. Un tā, kad mēs griezāmies viens pret otru, viņš man cēla nost plīvuru. Un es ieraudzīju viņa acis, un tas man tā satricināja, ka nu jā, tur asaras plūdu un viss plūdu. Un man vispār bija piepampušas tā kā rokas, vispār no stresa, no tās dienas, no viss. Man nevarēja to gredzenu uzvilkt, tas bija vispār kadrs. Bet beigās uzvilkt, jā? Jā, bet mūsu kāzās uzvīja viss, jo mēs nebijām nekā iedomājušies kāzas vai izplānojuši tādā veidā, ka būs tā kā pēc kartas nolasīts. Līdz ar to mums bija viss, mums bija cer ceremonijā aizmirsti grādzeni. Mums kur? Bija nelūgti. Piedod, nebija paņemt līdzi? Jā, vīrs nepaņēma. Un kā jūs to atrisināt? Tā kā no filmas, ja tur parasti ir mašīna avārijas. Jā. Tur vedēja nokārtoja to visu lietu, bet atvedu, un tad nedaudz ceremonija ielga. Viesi varbūt īstenībā visu par šo tad nezinu nemaz, bet jā. Oskars... Un to pa to laiku pampa pirksti? Jā, man pampa pirksti. Es biju pa to laiku, es sēdēju mācītāju. Viņam tāda maz kino zālīte ir skaista, un tad viņš man bija, jā, uzlīdz džezā tikai meitenes melnbalta, un es palūdzu svēto dzērienu, un tad sēdēju ar sarkanu svēto dzērienu, skatījos džezā labi, tikai meitenes. Labi, ka nebēgo šo līgavu. Labi, gan. Tad. Kas vēl nogāja greizi? Bija nelūgti viesi, bija gandrīz kautiņš, bija... Bija šie, tā kā līgavaņa kandidāti, jā? Jā. Oskars Lepners ielauzās. mums bija arī pārsteigumu, ka mums atbrauc viena draugi, kas ir pipes and drums, kas uz dūdām spēlē un bungām. Tad viņi, mums nezinot vienā brīdī, ka ienesās iekšā sētā. Suns vēl bija vaļā tur palaist. Vispār visu tur jandālītī tādā, ka maz neliekas. Un viesiem likās, ka vau, kā saplānojas. Jā, kā saplānojas. Visu nevis saplānojas. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.